Labvakar, cienījamās dāmas, godātie kungi. Es vēršos pirmkārt pie Jura Millera kā vainīgā. Jo redziet, kas nu ir noticis. Zālē sēž Latvijas Zinātņu akadēmijas godaloceklis dzejnieks Jānis Peters, Latvijas Zinātņu akadēmijas godaloceklis režisors Jānis Streičs, sēž Latvijas valsts galvenais kultūras pieminekļu sargs Juris Dambis, viņa kolēģi arhitekti Andris Kronbergs, Jānis Dripe, un jūs palūkojaties šeit. Šeit ir akadēmiskā elite. Stradiņa kungs, Junģa kungs, Kampara kungs, Rīžas kundze un Ekmaņa kungs un vesela strīpa. Jūs apzinieties, Millera kungs, ko jūs esat izdarījis, atritinot sarkano paklāju līdz Zinātņu akadēmijas durvīm pāri vestibilam līdz šejienai. Tas, patiesību sakot, ir tik liels izaicinājums, kurā jums līdz šim ir vēlnišķīgi laimējies un veicies. Mēs, patiesību sakot, visi, kas esam šajā ēkā un domājam par Latvijas zinātnes konkurēt spēju, tik ļoti gribam saprast, ka jūs arī un vēlēt jums, lai jūsu visi muzikālie produkti būtu konkurētspējīgi, lai viņi būtu salīdzināmi ar akadēmisko kvalitāti, lai viss šajā mājā, kas tiks uz skatuves uzvests, rādīts, iestudēts, atskaņots, lai tas izskanētu un daudzinātu Latvijas zinātni, Latvijas kultūru, jo tieši tāpat kā skatuves mākslas ir civilizācijas un kultūras sastāvdaļa, arī zinātne ir civilizācijas un kultūras daļa. Un ja mūzika spēj par zinātni runāt skaļāk nekā varbūt laboratorijās vai institūtos atrodošie zinātnieki, tad, protams, laikam to jau ir sapratuši tajā gadā, kas ir rakstīts virs skatuves augšā šo ēku pabeigušie celtnieki, kuri arī ielika šajā ēkā konferenču zāles un šo brīnišķīgo amfiteātri, kurš ir paredzēts skatuves mākslai. Lai tad arī skatuves māksla, tā, kura palīdz no jauna uzmirdzēt Zinātņu akadēmijai, palīdz popularizēt zinātni un lai šis nams skan. Jūs pamanījāt visi mīļie, kad jūs nācāt uz šejieni, cik daudz smokingos, uzvalkos, garās, vidēji garās kleitās, skaisti saposušos cilvēku nāca uz šejieni, cauri dzelzceļa tunelim, cauri centrāla tirgum, tā kā nekad viņi nav nākuši, un viņi nāca uz šejieni, uz šo ēku. Un Millera kungs, lai jums arī turpmāk veicās.